Būvniecības namam Kurši un pārējiem atbalstītājiem, kas mums ir devuši iespēju tikt pie pasaules līmeņa automašīnas. Izmēģināsim spēku savas rallijā Kurzeme. Esam priecīgi par šo notikumu. Gada sākumā nedaudz varbūt tas bija kā joks, kad mēs pieteicāmies ar šādu automašīnu vienā no Latvijas rallijiem. Nu, tas joks ir pārvērties īstenībā un tiekamies Kurzemē.